Tātad šodien mēs turpināsim mūsu sarunas par katehismu un ceturto bausli mēs šodien lasīsim un par to runāsim. Varat atšķirt, kam ir katehisms vai dziesmu grāmatā viņš ir ietverts. Dziesmu grāmatas atgādina ir iespējams arī iegādāties. Gan baznīcā šeit Krustpilī var arī mājaslapā tur pasūtīt pa pastu no baznīcas grāmatu galda Rīgā. Tur kreisā pusītē mums tajā mājaslapā Krustpils baznīca LV. Tās maksas, ja nemaldos, bija mazā bija 12 eiro, lielā bija 18. Vienādas pilnīgi, tikai lielums atšķirās. Un ir labi, ka tāda katram ir mājās arī lietot. Tur ir gan dievkalpojuma kārtības, visas liturģijas un daudz arī lūkšanas. Katras svētdienas arī lūkšanas un lasījuma teksti. Tāpat arī daudz kas cits, kas arī mājas lūkšanas dzīvē ļoti noder. Un ko iesaku, ļoti iesaku arī lietot. Tur tās citas starpā ir arī mācības sadaļa, kurā ir mazais katehisms. Un visi šie ticības dokumenti, tā jāsaka, vai teksti, kas ir ticības pamat dokumenti, apliecības teksti, ja, tātad baušļi, lūkšana, un tā tālāk. Kas, protams, tātad nāk no svēto rakstu vārdiem, ja, kā jau iepriekš runājām. Mazais katehisms ir īss un kodolīgs tāds kopsavilkums no svēto rakstu mācības vēsts atklāsmes, ko Dievs ir devis savās divās derībās, vecajā un arī jaunajā. Tātad tā. Un ceturtais bauslis tātad, kas iesāk cilvēku attiecību baušļu uzstādījumu tādu, vai pirmais bauslis starp cilvēkiem, kas ir mums Dieva vārdā nosaukts. Tas ir šis, ja, lasām tātad kopā, kam ir, es skan arī jūsu mutēs un prātā, tātad tev būs savu tēvu un māti godāt. Lai tev labi klājās un tu ilgi dzīvo virs zemes. Tev būs savu tēvu un māti godāt, lai tev labi klājās un tu ilgi dzīvo virs zemes. Nu jau no šī paša vienkāršā teikuma, nu, vienkāršā paplašinātā gan ir palīg teikums arī, bet tajā mēs redzam, ka šis ir bauslis, īpaši bauslis ar apsolījumu. Ja, ar apsolījumu. Proti to apsolījumu, uz ko vienmēr mēs savā cilvēciskajā dzīvē un sabiedrībā, vai tā būtu valsts, vai ģimene, vai kaut kas pa vidu, tiksim, savā apjomā, ja, vai pasaule, arī varētu tā teikt, pasaules sabiedrība, ja kopumā paņem. Tad mēs visi domājam un mēs visi cīnāmies, mēs visi cenšamies nodrošināt gan sev, gan arī savējiem un arī labprāt novēlēt citiem labklājību. Ja, tātad, lai visiem labi klājās, lai visi ilgi dzīvo virs zemes. To gan globālistiem nesakiet, ja, jo viņi grib samazināt to cilvēku skaitu. Un lai pārāk ilgi nedzīvotu virs zemes, pārāk daudz cilvēku, jo viņi domās, ka tā viņi varēs tikt cauri un palikt
tie naudīgākie globālisti palikt pie savas naudiņas, vai ne, nerēķinoties ar daudziem, daudziem cilvēkiem. Jo pasaules resursi jau pietiek, ja, lai cilvēki dzīvotu un lai cilvēki būtu paēduši un viņam labi klātos. Bet tā problēma vienmēr ir tur, kur kāds grib dzīvot stipri labāk nekā pārējie. Un tad rodās konkurence, rodās jautājums, ja kā man. Tā tad likumīgā veidā, protams, bet nu formāli likumīgā parasti, iegūt vairāk nekā citiem, lai es varētu dzīvot vieglāk nekā citi. Un tanī laikam arī tā visa problēma, viss tas dziļums arī parādās. Vienkārši lieta, par kuru mēs bieži viens atcepamies, redzot netaisnību šajā labklājības kaut kādā kontekstā. Bet katrā ziņā kristiešiem par to nevajadzētu pārāk uztraukties katrā ziņā, jo mēs runāsim tālāk pēc tam par septīto bausti, par mantas bausti, ka tas nav kristiešu dzīves, ne mērķis, ne uzdevums, krāt mantas, jā, iekrāt pēc iespējas vairāk laicīgā īpašuma, jo viņš vienkārši ir laicīgs, viņš nāk un iet. Un mēs mūžīgi nevaram paturēt kaut kādas zināmas lietas, bet laicīgās tātad, kas attiecās uz mantu. Bet tas, ko baušļi mums tādā pirmajā plāksnē izvirza, tās ir attiecības. Tātad ar Dievu un attiecības starp cilvēkiem, protams. Ja? Un tas ietver daudz ko, tai skaitā arī, arī mantu, laicīgo labklājību. Taču viņa šajā kontekstā, viņa ir attiecību kalpone, un nevis kundze. Ja? Un tāpēc arī pirmajā bauslī cilvēku attiecībās mēs neredzam. Bausla tev nebūs zakt, piemēram, jā, to ekonomisko bausli, kas aizliedz netaisnību tādā mantiskā nozīmē. Tas iet vēlāk. Tam ir sava vieta, protams. Nevajag arī domāt, ka par to vispār mēs nerunāsim. Tas par to nav piedienīgi runāt, nē. Ja, tik daudz, lai viņš nekāp tajā vietā, kas viņam nav paredzēta. Ja, tik daudz. Bet pirmā vieta ir paredzēta, nu, kā jau pie Dieva ir iekārtots, pirmā vieta ir paredzēta labai valdīšanai. Nu, es domāju, ka neviens no mums īpaši neiebildīs, ka Dievs, nu, laikam būs tas labākais un tas zinošākais un prasmīgākais valdīšanas ziņā, kā valdnieks, kā radītājs galu galā un arī visu valdītājs, kā ticības apliecībā mēs sakām. Un ja viņš deleģē cilvēkiem kaut ko no šīs valdīšanas, kā sev līdzīgiem, tātad ka pēc Dieva tēla un līdzības radītiem cilvēkiem ir uzticēts arī zināmā līmenī valdīt kā Dieva. Nevis aptveroša valdīt, ne absolūta valdīšana cilvēkiem ir uzticēta, ne, bet zināma tiesa, zināma daļa no valdīšanas, to gan Dievs ir cilvēkam kā uzdevumu devis šajā pasaulē. Un tāpēc arī ceturtais bauslis, tātad, kas mūsu rietumu baznīcas tradīcijā ir ceturtais, ja? Tas, kam tev būs savu tēvu un māti godāt. Nu, paskaidrojums arī ļoti īsi ar apsolījumu,
lai tev labi klājās un tu ilgi dzīvo virs zemes. Gribi labklājību, gribi garu mūžu, turi ceturto bausti. Tā kā, ja mēs runājam par cilvēku attiecībām. Un līdz ar to ceturtais baustis ļoti tāds paliek svarīgs, vai ne, svarīgs, jo no viņa ir atkarīga labklājība un mūsu mūžs, jā. Tiešā veidā, uzreiz sākot ar šī mūža garumu. Un īsos vārdos, ko šie vārdi nozīmē tēvu un māti godāt, mums arī tiek sniegts paskaidrojumā. Lasām, jā, mazajā katehismā, ka tēvu un māti godāt nozīmē vispirms Dievu bīties un mīlēt. Jā, Dievs ir pirmais tēvs, jā, kā tajā, tēvreizē, jā, mūsu tēvs debesīs lūkšanā, kā mēs sakām, esam mācīti teikt un uzrunāt un arī uztvert Dievu par mūsu tēvu. Nu, tātad, ceturtais bauslis savā ziņā arī ar šo vārdu ļoti labi sasaucās, lai gan runa ir par attiecībām starp cilvēkiem, bet tas vārds mums labi parāda, no kurienes tad cilvēki to valdīšanu ir saņēmuši, no debesu tēvu. Viņš ir pār visiem, un viņš ir devis šo tēva un, nu, mēs teiksim, vecāku dāvanu, jā, ietverot ne tikai vīrus, bet arī sievas, tātad vīru un sievu, jeb, kā tur senebrēja valodā, īš un īšā, jā, cilvēks un sieva, jeb vīrs un sieva, mēs sakām, senebrēja valodā šie ir vienas saknes vārdi, īš ir vīrs, īšā ir sieva. Jā, ir vīrietis un sievieti, teiksim, jā. Un burtiski mēs latviski varētu tulkot vīrs un vīrene. Jā. Latviski tas kaut ko citu nozīmē, sadzīvē vīrene, jā. Bet, ja mēs lasām Bībeli un jautājam, jā, par šo vārdu saturu vīrs un sieva, kā mēs viņus ikdienā parasti lietojam, tad šie vārdi ir vienas saknes vārdi. Īš, īšā, jā, jeb burtiski latviski būtu vīrs un vīrene. Vai vīriene, tas būtu varbūt, kā saka, netik ļoti saistīts ar to vīreni, vīrmāci tātad, jā. Bet vīrs un vīriene, tā mēs varētu. Tā, latviski tas tīri labi skanēt, es domāju. Tātad, tev būs savu tēvu un māti godāt, tas nāk no Dieva, jo mums vispirms būs Dievu bīties un mīlēt. Nu, un tad no Dieva bijības un mīlestības uz Dievu izriet tas arī, ka mēs savus vecākus un kungus nenicinām un neaizskaitinām, bet tos godā turam, tiem kalpojam un paklausām, tos mīlām un cienām. Ja, tātad tie atslēgas vārdi šeit būs, lai saprastu vārdus tēvs un māte, vecāki un kungi. Citiem vārdiem, tātad tēvs un māte, protams, ir burtiski tēvs un māte, kā mēs to sakām un saprotam. Tie ir godājami, bet šie vārdi tēvs un māte ir lietoti arī tādā simboliskā nozīmē. Šiem vārdiem tēvs un māte ir iedots vēl daudz vairāk satura, nekā mēs parasti ikdienā tajos ieliekam. Tēvs un māte. Proti, tur ir ielikts saturs, ko vienā vārdā varētu izteikt kungi. Ja, un par cik kunga būšana, kā mēs nu pat noskaidrojām, nāk no Dieva, no debesīm. Ja, viņš ir kungu kungs un patiesais kungs. Ja, patiesais valdītājs.
Tad attiecīgi runājot par tēvu un māti tādā baušļa saturā un kontekstā, mēs varam šo vārdu kungi arī tādā labā veidā uztvert, jo šis baustas mums neko nerunā par to, ka kungi varētu būt slikti un ļauni, kā bieži vien ar ko mums šis vārds saistās tīri no cilvēciskās pieredzes un vēsturiskās pieredzes cilvēkiem, ja, kā tas kādreiz lasot vēsturi un arī piedzīvojot kādas netaisnības no augstāk stāvošiem par mums, tad varētu likt domāt par šo vārdu un likt justies šī vārda priekšā nevisai omulīgi un labāk no tā vārda izvairīties, ja tad mēs izvēlētos. Ja mēs baznīcā šo te vārdu dzirdam, tad baznīcā ar to patiesībā problēma nav, jo baznīcā tur ir šī kunga klātbūtne, visaugstā dievišķā kunga klātbūtne vienmēr kā tāda, kas ir patiešām perfektas rūpes kā vecākiem, ja, un arī perfektas rūpes kā radītājam, kurš radījis arī pārvalda visu savu radību. Tas, ka Dievu nevajag nicināt un kaitināt, es domāju, diezgan tādā, pārāk stipri, es domāju, nevajadzētu par to nevienu īpaši pārliecināt, ja, ka tas tā būtu normāli, ja, ka mēs pret Dievu izturamies tomēr ar tādu godu, ar cieņu, ja, un neprojicējam uz Dievu tās netaisnības, tos grēkus, ja, ko mēs pie cilvēkiem esam iepazinuši, un tad, kad esam pieraduši spriest pēc sevis vai pēc citiem cilvēkiem, tad bieži vien mums gribas teikt, ja, ka nu, Dievs pie tā visa ir vainīgs, jo galu galā viņam ir vara, un viņš varētu to nepieļaut. Un mēs aizmirstam, ka šo varu, šo valdīšanu Dievs ir uzticējis vienu daļu arī cilvēkiem. Un ja mēs pie Dieva uzticētās valdīšanas un varas neesam bijuši uzticīgi, no tā arī tas ļaunums tur ir radās starp cilvēkiem. Un Dievu tajā visā, kā saka, ievilkt un vainot, nu, tas būtu tā, maigi izsakoties nekorekti, jā, tur, kā saku, būtu kauna lieta faktiski to tā mēģināt darīt, pat nedaudz iedziļinoties, jā, kas un kā ir ar Dievu. Nu, un Dievs ir godā turams, jā, Dievam mēs kalpojam Dievu, mēs paklausām Dievu, mēs mīlām Dievu, mēs cienām. Ja, to mums pirmais baustas un otrais arī trešais baustas ļoti skaidri un saprotam ir izklāstījis. Tādā globālā veidā, teiksim, dievišķā, ja, līmenī. Nu tad tas, kas Dievam ir uzticēts cilvēkiem, no, kas Dievu uzticēts ir attiecīgi no valdīšanas cilvēkiem, tad faktiski to pašu izpratni mums vajadzētu attiecināt arī uz cilvēkiem. Tātad uz saviem vecākiem, tēvu un māti burtiskā veidā, un uz tiem, ko šis baustis nosauc par kungiem, un tur droši vien vajadzētu varbūt paskaidrot, jā, šie kungi ir konkrēti cilvēki, kurus Dievs vēl bez vecākiem, jā, tātad mūsu dzīvē ir iecēlis pār mums valdīt.
un kurus līdz ar to pienākās sevišķi godāt. Tad, ja mēs tā pa punktiem varbūt pasakam, šī baušļa cilvēkus, jo šis baustas nav, neatiecas uz visiem cilvēkiem tādā nozīmē, ja, ka jāgodā tādā veidā, kā šie baušļa cilvēki, visi cilvēki nav jāgodā. Ja. Proti, tātad tēvs un māte, ja, burtiskie šī baušļa cilvēki, kas ir arī nosaukti burtiski baušļi, te varētu vēl piebilst arī, ka ja ir vecāku aizstājēji, ja, ir kādreiz, ka nav vecāku kādiem bērniem bijis dažādi iemeslu dēļ, tad attiecīgi vecāku aizstājēji, tad šeit būs pašsaprotami tēva un mātes nosaukumā, ja, vārdos ietvert. Tas būtu tas pirmais, par ko runā šis ceturtais bauslis. Tāpat visa mūsu dzīve, ja mēs viņu tā pa lielam gribētu ieraudzīt tās galvenās sfēras, tad tas ir divas, tā ir garīgā sfēra, tā ir laicīgā sfēra. Ja. Un garīgo sfēru tātad raksturo pārstāv, ja, tiksim, tas, ko mēs saucam par baznīcu, ja, par Dieva ļaudīm, par kristiešiem katrā ziņā, ja, par kristītajiem, par ticīgajiem, kā mēs teiktu. Tā būtu tiksim, tā garīgā sfēra, pie kuras cilvēks var piederēt, var nepiederēt. Ja, bet katrā ziņā tas ir tā aptver katru cilvēku, ja, kā mēs runājām, šī reliģiskā vajadzība pēc Dieva cilvēkam katram ir, ja, to liecina visa pagāna tauta, pat reliģijas, ja, nevajag kristietību, bet kristietība nāk, lai šo patieso reliģiju cilvēkam sniegtu. Patieso reliģiju, proti patieso savienošanos ar Dievu, kopība ar Dievu. Jēzu Kristu, tātad tā tiek sniegta cilvēkiem. Un līdz ar to, tātad šī garīgā vajadzība un Dieva vajadzība, teiksim tā, ir katram cilvēkam pēc definīcijas, ja, jo viņš pēc Dieva tēla un līdzības ir radīts. Un līdz ar to par šo garīgo sfēru mēs varam runāt. Nu, protams, mēs kā kristieši runāsim par baznīcu. Mēs to ļoti konkrēti nosauksim. Ja, un tā būs tā garīgā sfēra. Otra sfēra ir tā laicīgā, ja, nu, tur mēs varam tādu jēdzienu lietot, kā nu, droši vien to pašu valsti mēs varētu lietot. Tas būtu droši vien visaptverošāk. Nu, protams, pasaulē ir daudz valstis, jā, bet nu, katrs mēs piederam vienai, un līdz ar to, es domāju, tur īpaši problēmām nevajadzētu rasties. Jebkurā gadījumā, protams, ja tās valstis tiek kādreiz mainītas, jā, tad attiecīgi tur nu, diezgan kādreiz, nezinu, vai var teikt nianses, jā, bet nu, mainās, teiksim, sadzīves dažādas lietas, kā tiek risinātas vienā vai otrā likumdošanā, jā, sabiedrībā, kultūras tradīcijas, tāpatās un tam līdzīgi. Bet pa lielam, tātad, jā, ar valsts, teiksim, vārdu mēs varētu apzīmēt visu mūsu to laicīgo sfēru. Nu, un attiecīgi, tad tēvs un māte baznīcas kontekstā, jā, tie būtu mācītāji, nu, es domāju, aptveroši mācītāji, ieskaitot bīskapus, prāvestus, teiksim, visus ordinētos, teiksim, garīdzniekus, jā, plus vēl, teiksim, garīgos kalpotājus, kā, piemēram, svētdienas skolas skolotāji, piemēram, bērniem, jā, vai, piemēram, ir, teiksim,
tāda kalpošana kā diakoniskā kalpošana, kas tiek saukta, ja, tur baznīcas garīgā kalpošana tādā praktiskā plāksnē, ja, ar tādu pavisam arī materiālu, kā saka, saturu, ja, palīdzot cilvēkiem. Protams, arī garīgā kalpošana padomdošanas veidā, ja, un tāpat tās arī garīgās izglītības veidā, ja, un tamlīdzīgi atbalsts garīgais, ja, un arī tātad baznīcas locekļiem, kas ir paredzēts un pieejams, vai vietējā mācītāja kalpošanā ietvertais, vai arī, ja vajadzīgs, ir specifiskāk, arī, kā saka, ir varianti, protams, jā, teiksim, ir baznīcā arī speciālisti konkrētā kaut kādā sfērā. Nu tā, tas būtu baznīcas kontekstā. Valsts kontekstā tad mēs atkal varam runāt par, par izglītības, tātad, sistēmu, jā, par drošības sistēmu, tiksim, aizsardzības, jā, tiesu sistēmu, jā, un visu, visu pilsonisko, tiksim, valsts iekārtojumu, jā, kurā tiek realizēts, realizēta tātad laicīgā labklājība, jā, un baznīcā attiecīgi garīgā labklājība un vajadzība. Tā tad vēlreizīt, jā. Mazliet neierakstījās viens gabaliņš, bet labi, uzskaitīsim tātad, par ko Dievs uz mums runā 4. Bauslī. Tātad viņš runā par tēvu un māti un viņu aizstājējiem, iespējamajiem, ja tādi ir, par mācītājiem un citiem baznīcas darbiniekiem mūsu labā, par laicīgo varu, tās ierēdņiem, likumiem, kārtību, par darba devējiem un priekšniekiem un visbeidzot par vecajiem cilvēkiem. Ja? Par, šiem te pieredzes bagātajiem un dzīves rūdītajiem ļaudīm. Tātad no vienas puses tiek sacīts godā viņus, jā, tātad nekaitini, nenicini, bet no otras puses arī pašiem vecākiem, jeb kungiem, jā, tātad ir dots uzdevums rūpēties, ja, par saviem bērniem. Nu, attiecībā uz vārdu bērni, ja, tad izprotam to plašākā nozīmē, kā mēs izpratām vārdu vecāki, tās māte, ja, tur ar visiem šiem garīgiem un laicīgajiem mūsu valdītājiem. Tāpat arī, ja mēs runājam par vecākiem, kas mēs viena daļa esam, ja, vismaz viena daļa, ja ne visi, tad attiecīgi mums tiek noteikts, kas esam vecāki vai kungi, mums tiek noteikts rūpēties par bērniem ar tēvišķīgu un mātišķu mīlestību, ar vecāku mīlestību. Ja? Visvienkāršākajās lietās, ka mēs dodam viņiem tātad pārtiku, dodam viņiem, kur dzīvot, ja? Tas būtu tas, tas laicīgais, tas tātad taustāmais, ja? Jeb fiziskais, tātad, ja, laikam precīzāk būtu teikt. Un tāpat arī mācam viņiem Dieva vārdu, ja? Tātad mācam ticību, mīlestību uz Dievu, patiesu dievbību pamācām un dodam priekšzīmu visā savā dzīvē attiecībā uz to un labos tikumos, labos ieradumos, vai ne?
Tas ir no mūsu puses ir svarīgi, tātad no vecāku puses un no kungu puses rādīt un dot labu piemēru tiem, par kuriem Dievs mums ir iecēlis. Nu, tātad dzīvē jau tā notiek, ja, ka tie, kas ir bijuši bērni, viņi ar laiku kļūst arī par vecākiem. Tie, kas ir bijuši kalpotāji vai izpildītāji, vai ne, viņi ar laiku, ne visi, ja, bet viena daļa kļūst arī par valdītājiem, ja, attiecīgi. Tā perspektīva ir pavisam, pavisam redzama un saprotama dzīvē. Šīs lietas tā notiek, un galu galā mēs visi savā laikā arī ar Dievu palīgu piedzīvosim kaut kādas pieredzes bagātus, teiksim, gadus, ja, kad varēsim paskatīties atpakaļ un pateikt, nu, manā dzīvē bija tā, vai ne? Sagaidīt, kādam tas būs svarīgi, varbūt. Un protams, tādā veselīgā veidā sagaidīt, ne, ka mūs kāds kopēs no mūsu bērniem vai no tiem, kas mums ir padoti, bet ka viņš ieklausīsies un no tā izvilks to mācību, to dzīves izpratni, to attieksmi pret dzīvi, to vislabāko, ja, ko Dievs ir devis mums, mūsu konkrētajā laikā, vietā, ķermenī, ja gribat, ja, ģimenē un tam līdzīgi, vai ne, sabiedrībā, ka viņi šos dārgumus, ja, spēs tā gudri lietot, gudri tērēt, lai ne tikai, kā saka, izpārdotu to, ko mēs viņam esam iedevuši un uz īsu brīdi, kā saka, gūtu baudu, bet lai viņi prastu šīs lietas vairot savā dzīvē. Protams, viņas ir jātērē kaut kādā brīdī, bet lai nav tā, ka mūsu bērni vai mūsu, kā saka, kādi padotie nonāktu bankrotā. Ja, tas ir svarīgi. Un tas nozīmē, ka ceturtais bauslis, ja, mums atklāja lielu atbildību. Ja, tiem, kas esam vecāki, kas esam valdītāji vai baznīcas izpratnē, ja, mācītāji vai garīgie darbinieki vai, ja, tīri tātad tie, kas dod saviem, ja, bērniem ēdienu dzērienu apģērbu un mājas, ja, pirmkārt un tālāk jau izglītība un tīri dzīves tādu dzīves ievirzi, vai ne, un dzīves saturu, respektējot šo bērnu dāvanas, ja, un spējas, prasmes, ja, ko Dievs dod un ko viņi paši ar mūsu palīdzību, protams, tad izkopj un līdz kaut kādai pilnībai noved un attiecīgi var kalpot citiem cilvēkiem ar to, ko viņi prot, kas viņiem ir. Protams, lai neizaug par egoistiem, jā, un ierāvējiem, bet lai tātad mīl Dievu pār visām lietām un mīl savu tuvāko kā sevi pašu. Faktiski tas ir baušļu kopsavilkums, jā, pirmā plāksne attiecībās ar Dievu. Es jau to teicu laikam iepriekš, jā. Ir tā pavēle mīli Dievu pār visām lietām, un otrā plāksne, jā, cilvēka attiecībās, mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Lūk, tas tad arī ietver vispirms tātad šo kalpošanu, valdot un rūpīgi valdot, un Kristus teica, kas ir
tas īstais un patiesais valdītājs, nevis tas, kurš izrāda savu varu pār cilvēkiem, ja? Bet tas, kurš viņiem kalpo. Varu var izrādīt dažādi. Ja? Varu var izrādīt necienīgi par otru cilvēku, un varu var izmantot otra cilvēka labā. Ja? Tā ir liela atšķirība. Un, protams, labums būs appusējis, jebkurā gadījumā. Tikai mainīsies tas balanss, ja? Vai kaut kādu labuma lauvas tiesu saņems viens vai otrs. Ja? Un dzīvē varbūt ir arī tā, ka nu, tas balanss reizēm sagrozās, kadreiz ne no mums vienmēr atkarīgu apstākļu dēļ uz vienu vai uz otru pusi, bet mūsu tā atbildība ir tā, lai mēs to balansu ar varu neturētu savā pusē. Ja, to kaut kādas dzīves dārgumus un labumus, jo tad atceramies Dieva raksturu, ja tā varētu teikt, Dieva garā ir dot, nevis ņemt. Un arī Kristus saka vienīgie vārdi, ko viņš saka ārpus evaņģēlija, vai ne, kas ir pierakstīti, ka labāk ir, svētīgāk ir dot, nekā ņemt. Ja, to Kristus ir sacījis, un tas ir dievišķi, patiešām. Un ne tikai tāpēc, ka dots devējam atdodas. Ja, tas ir pietiekami liels dzenulis, ja, un apsolījums savā ziņā, bet tas nav tas lielākais. Tas lielākais ir tas, ka tas, ko tu atdod, ja, tas faktiski ir, tā ir tava manta debesīs. Un Kristus mudināja savus ļaudis, kuriem viņš sludināja apustuļus vispirms un vispārējos. Viņš teica, nekrājiet sev mantas virs zemes, kur podes un rūsa tās maitā, un kur zagļi roku un zog, bet krājiet sev mantas debesīs, kur ne rūsa, ne kodes, ja, ne zagļi netiek klāt šai mantai. Tātad ļoti viegli un vienkārši pat vienalga naudu, īpašumu, laiku, ja, mēs varam pārvērst, konvertēt, ja, ja mēs tā ekonomikas terminos runājam, mēs varam konvertēt nezūdošās vērtībās un dārgumos. Mantā debesīs, ja, kā pestītājs saka, krājiet sev mantas debesīs. Un šī manta debesīs faktiski ir mūsu attieksme pret Dievu un attieksme pret cilvēkiem. Tāda konstanta, pastāvīga, kas mūsu pašus veido, kas veido mūsu attiecības. Nevienmēr mēs saņemam atpakaļ to pašu, bet tāpēc, ka tam jau ir savs labums un vērtība, mēs nemaz negaidam atpakaļ. Ja? Ja mēs tikai gaidam atpakaļ, tad mēs ļoti, kā saka, degradējam vai devalvējam šo te tikumības un labas attieksmes jēdzienu. Ja? Laba attieksme, tikumi, mīlestība, ja? Kura ietver visu šo un vispārējo, ja, viņa ir laba pati par sevi. Ja, pati par sevi viņa ir laba, ja, un tāpēc arī ir vērts pie viņas turēties, viņu piekopt, neskatoties uz to, vai man no tā kaut kāds labums būs vai nebūs. Materiāls, emocionāls tur vai vēl kaut kāds. Ja. Tas nav tas pirmais kritērijs, nav tas svarīgākais. Ja, bet vakar mairi. Labvakar, bišu, ko aizstrādāju šodien. Aha. Nu, mēs arī strādājam, tā kā ir padruskai, tā kā lēnām, tā kā var pievienoties vēl, saka, pie šī darbiņa. Jā, nu, vārds sakot, godāt
Dievu, un šodien, kas mūsu sarunas temats godāt vecākus un kungus, jā, tas ir uzstādījums, tā ir vērtība no Dieva un pati par sevi jau vērtīga lieta, jā. Un, protams, viņa nes arī nes daudz labumu, kas ir tas sekas, jā, lai tev labi klājās un tu ilgi dzīvo virs zemes. Un tātad Dievs ir tas, faktiski mums vajadzētu atcerēties, ka Dievs ir tas, kurš rūpējās par mums, caur mūsu vecākiem un kungiem. Dievs ir tas, kurš rūpējās. Un ja mēs esam vecāki vai kungi, tad mēs esam Dieva kalpi tiešā veidā. Un tā ir kalpošana Dievam, ļoti, ļoti nozīmīga, ļoti nopietna kalpošana Dievam. Tā kā, jūs saprotiet, ne tikai mācītāji Dievam kalpo šajā ziņā. Ceturtais baustas mums atver kalpošanu Dievam jebkurā, varbūt vispirms tātad vadošā amatā. Nu, lai cik zemu vai augstu viņš būtu vadošais, bet, nu, ja tu esi par vienu vai diviem cilvēkiem, kaut vai par saviem bērniem, tu jau esi vadošā amatā, jā. Tu esi Dieva kalps attiecībā pret savu bērnu, jā, vai skolnieku, jā, skolā, vai mācītājs pret draudzes locekļiem, teiksim, un tam līdzīgi. Un otra puse ir, jā, ka Dievs arī ļauj un svētī, lai šāda kalpošana, Dieva kalpošana pie cilvēkiem varētu norisināties vislabākajā veidā, viņš dod tādu labprātību un, jā, arī paklausību un tādu, nu, cieņu, mīlestību, jā, apusē. Un tad šī valdīšana, jā, viņa var vislabākajā veidā norisināties. Un ievērosim, ka, redziet, cilvēks pie tā ļoti, ļoti nozīmīgs ir, un ja cilvēks šeit nekļūs par šķēsli Dieva mīlestībai, jā, tad arī viss būs kārtībā. Bet tā problēma bieži vien, ka cilvēks kļūst par šķēsli Dieva mīlestībai, tur savu kaut kādu kaislību dēļ vai kādi netikumi vai kādas tieksmes vai ko, jā, kur, teiksim, nu, mēs varam aizvainoties cilvēku, mēs varam ciest no skaudības, piemēram, vai kaut kā citādi, vai ne, un tad tās attiecības bojājās starp cilvēkiem. Jā, mēs nevaram kādreiz izturēt mums besīt tur kaut kas, jā, pie tiem vai citiem cilvēkiem, pie mūsu bērniem vai pie mūsu vecākiem tur, jā. Šīs lietas ir, kā saka, jāsavācās mums ir. Tajā lieta nevienmēr mums tas ļoti labi izdodas, protams, jā, mēs esam, nu, diezgan neprasmīgi šajā ziņā, bet ja mēs vēl šo neprasmi, kā saka, kā tikumu pēdiņās uzstādīsim un teiksim, ja, ka tas ir, nu, tas ir kruti tā, jā, ka tā vajag, jā, ka tas manu cieņu un manu krutumu parāda, ja, kā es varu, kā saku, par citiem pazīmēties. Ja. Patiesībā tas tieši otrādi, tas tieši attiecības degradē, tas jauc attiecības, ja tas attiecības grauj. Un pat nevarot ne ar visiem cilvēkiem, bet ja ir kādi cilvēki, ar kuriem tā notiek, tas ir milzīgs zaudējums patiesībā. Un tur, kur ir kaut kāda mūsu pašu vaina, jā, tur viennozīmīgi ir jācenšās to labot. Bet, nu, pie visām pasaules nelaimēm mēs neesam vainīgi. Līdz ar to mēs viņas visas nevaram izlabot, pat gribēdami. Un apustulis Pāvils tāpēc arī raksta, viņš saka, cik no jums ir atkarīgs turiet mieru ar visiem cilvēkiem. Jā, cik no jums ir atkarīgs. Mums viss nav atkarīgs, diemžēl. Var jau būt arī par laimi, jo ja no mums no manis viena, piemēram, būtu viss atkarīgs, es nezinu, ko es iesāktu ar to visu. Es taču nevarētu to pavilkt. Ja?
Dievs arī dot kaut kādu tādu nu, normu, ja katram, ko kurš var nest un celt. Viņa nav viegla, viņa ir smaga, ja, bet Dievs ir radījis cilvēku un šī pasaule tā ir ievirzījusies, ja, ka cilvēkam ir vajadzīgs nest smagu. Starp citu, mūsu arhibīskaps ļoti, ļoti, ļoti labi tagad jaunākā intervija, kas ar viņu ir es Facebook Arnošā arī savā profilā. Nu, tiešām brīnišķīga tāda intervija, iesaku noklausīties. Arhibīskaps Jānis Vanaks, jā, par ģimeni viņš tur runāja, par attiecībām, attiecīgi arī jā, par baznīcu, sabiedrību un tā. Tā kā ļoti iesaku noklausīties. Pagara tā intervija, bet ļoti, ļoti tāda vērtīga. Nu jā, vārds sakot, tā nicināšana vai aizvainošana vai neturēšana godā, kā viņa notiek, jau to pieminēju, bet tā savalkot kopā, viņa notiek tad, kad mēs nicinām vai apvainojam savus vecākus vai priekšniecību, jā, kungus, ja nedodam godu, ko Dievs grib, lai mēs viņiem dodam, ja esam nepaklausīgi, ja nepieklājīgi izturamies un runājam ar viņiem un par viņiem, atsakot, kaut vai vienkārši skumdinām viņus, jā, vecāki vai citi mūsu līdzcilvēki, ko Dievs riecās par mums, un tādā veidā, jā, tas nepatīkamākais, protams, ir tad, kad taisnīgā, teiksim, kaut kādā spriedumā un pat dusmās mūsu vecākiem vai mūsu kungiem citiem ir mums jāsoda. Ja? Un Dievs nekad soda nav paredzējis kā izrēķināšanos ar cilvēku, ja Dievs soda vienmēr ir paredzējis kā cilvēka apturēšanu viņam grēkojot. Ja? Līdzīgi arī, teiksim, nu, starp cilvēkiem, ja mēs daram kaut ko vienkārši pa savam, tikai tāpēc, ka mēs gribam, un tāpēc, ka es to daru, un es daru kā gribu, un kā man vienāk prātā, tad tiem, kas valda pār mums, ir Dieva dotas likumīgas tiesības arī to ierobežot un sodīt. Jā. Apustos Pāvils raksta, valdītāji nav bīstami labam darbam, bet ļaunam. Tātad, faktiski viņi ir aicināti un sūtīti no Dieva pasargāt tevi no ļauna, no grēka, ja, no netaisnības. Un tas ir tāds liels grēks līdz ar to, kas arī tiek, protams, sodīts un varbi sodīts. Ja, tad tādā veidā, ka nu, mūsu labklājība un mūsu dzīves kvalitāte cieš. Sākot ar dzīves, kā saka, apjomu, ar mūža apjomu, ja. Godā savu tēvu un mātu, lai tev labi klājās un tu ilgi dzīvo virs zemes. Ja, kas pretojās tātad tēvam un mātei, visiem, kas ar kungiem, kas ar to domāti, ja, tas grauj pats savu labklājību, tas grauj pats savu mūžu. Ja, tas ir bargs sots patiesībā, bet Dievs jau to, kā saka, ne no šā, ne no tā neuzmet mums kaut kādu, es nezinu, nu, zibeni virsū. Nē, viņš no tā brīdina, tas zibens mūsos pašos rodās, ja? Un ja mēs viņu nevaldām, tad viņš mūsu pašu radītais zibens mūsu pašus arī satriec. Ja? Un tur mēs tad varam izstiepties un varam nīst un varam dusmoties, cik mēs gribam, ja? Kamēr mēs paši nesāksim atzīties savos grēkos, ja? Un savā netaisnībā.
Tikmēr mūsu dzīves labklājība un arī mūžs ļoti cietīs. Ja, to šis baustas mums skaidri un gaiši pasaka. Bet savukārt mēs godājam savus vecākus, savus kungus, tad, kad mēs dievbīgi būdami. Ja, bez dievbības šo ir grūti saprast. Ja, jo, ja mēs valdīšanu uzskatām kā vienkārši nu, tādu pasaulē ieviestu kārtību, ja, bez baznīcas, bez ticības Dievam, tad ar baznīcu, ar ticību Dievam valdīšanai ir dievišķa dimensija, ja, parādās, kuru mēs līdz tam neredzam. Un tad mums ir daudz lielāks iemesls, ja, motivācija pavisam cita, kāpēc mēs godājam, tieksim, augstāku stāvošos par sevi. Mēs no dievbības to jau smeļam, no dieva godāšanas, ja, jo mēs saprotam, ka dievs caur šiem ļaudīm mums, pār mums valda, un dieva valdīšana ir ietverta vārdā kalpot. Ja. Viņš mums dod visu nepieciešamo. Ēdienu un dzērienu, pie mūsu tēvs lūkšanas mēs to runāsim. Ja. Sievu, bērnus, mājas, apģērbs, apavi, viss, nu, var sakot, visas no visprimitīvākajām un sadzīviskākajām lietām, ja, līdz pat nu, tādai visaptverošai mūža svētībai. Ja, Dievs par mums rūpējās gādā, tā viņš par mums valda, bet patiesībā jau kalpo mums. Ja, tas ir izteikti. Starp citu, vārds ministrs, ja, mums ir pazīstams, kurus mēs pazīstam kā valsts amatus, ja, ministri, mums ir ekonomikas ministri, mums ir kultūras ministri, mums ir tur aizsardzības ministri un tā tālāk, ja, vārds ministrs ir minister, ja, angliski un dziļāk tur vēl, tur mēs varam papētīt, ja, no kurienes tas vārds nāk. Tā vārda sakne, ja, nozīmē kalpot, kalpošana, ministrs ir kalpotājs, ne? Un tad tā pilnīgi svešādi liekās, ja, nu, atnāca te kā ministrs, saproties, ne? Nu, tāds pārmetumi kadreiz cilvēks, kad viņš atnāk, nu, tādu savu amatu pilnvaru, ja. Nu, ko tu gribi no tā ministra? Ko tu gribi, lai viņš atkāptos no kalpošanas? Tu gribi, lai viņš, es pat nezinu, kāds ir tas pretējais vārds tagad momentā nosaukt, jā, lai viņš kļūtu par tavu apspiedēju. Jā, tu jau to pats izsauc, izaicini, tu jau pats nicini to, kas ir iecelts kalpot par tevi. Jau ar savu attieksmi, jā, ministrs te atradies, saprotas, jā, aha. Ja? Nu, tāda attieksme, ja tāda tieksim, izjūta iekšē, es domāju, mums nav nevienam sveša. Bet tā ir grēcīga kaislība mūsos un absolūti bieži vien neizpratne, ko vispār mēs runājam un pret ko mēs šādas jūtas, tieksim, sildam, ja, un pat karsējam. Tas ir, jā, protams, arī ir necienīgi kalpotāji, protams, jā. Bet pati kalpošana un cieņa ir no Dieva. Ja? Un līdz ar to, vismaz tamdēļ, ja, zināms gods, zināma cieņa, ja, tāds cilvēks ilgi savā vietā nepaliks, ja viņš, kā saka, būs necienīgs. Ja? Ja ne cilvēki, tad Dievs viņu atcels no šādas, kā saka, amata ļaunprātīgas izmantošanas. Un tā. Bet mēs būsim saglabājuši, kā saka, cieņu, godu, dievbijību un līdz ar to labklājību un ilgu mūžu. Nevis vienkārši tos cilvēkus, nu tagad ne par ko mēs tagad viņus iesim cienīt, ja, un iesim klanīties viņu priekšā. Nu, es nesaku, ka burtiski vienmēr jāklanās, protams, ja. Bet klāja necieņa izrādīt, nu tā ir ceturtā baušļa, klāja pārkāpšana. Ceturtais baušļis saka, nedari to,
ja tu negribi iekrist, ka tev slikti klājās tajā, ja, ka tās mūši tiek bojāts un tam līdzīgi. Tātad, jā, tāpat pateicība, jā, sirsnība, tas viss ir vietā, it īpaši pret tiem, ko Dievs ir iecēlis par mums kalpot, ja par mums valdīt kalpot, tātad mums, jā. Tie ir paši pirmie cilvēki, cilvēcisko attiecību baušļos, jā, par kuriem baušļi runā par šiem un visiem pārējiem, jā, tad mēs tālāk tad runāsim. Ir, protams, jā, jāsaka arī gadījumi, kad mēs nevaram būt paklausīgi arī likumīgiem, tieksim, valdītājiem, jā, un lai tā varbūt pavisam vienkārši pateikt un jūs labāk atcerētos, es teikšu tā, ka tas viens gadījums, kad mēs nedrīkstam, pat ne tikai nevaram, nedrīkstam klausīt nevienam vecākam, nevienam kungam, nekad un nekādos apstākļos, ir viens gadījums. Viens gadījums. Un šis gadījums ir tad, kad viņi mūs spiež grēkot. Ja, ja vecāki vai kungi, kuri, ja, spiež jūs grēkot, jūs nedrīkstat nemaz klausīt jūs. Dievam ir vispirms jāklausa, ja, nevis cilvēkiem. Bet visos pārējos gadījumos, ja, tur, kur šie cilvēki nestāv pretrunā Dievam, tur mums viņi jāklausa kā Dievu. Ja, tādā veidā baušļi mums to